Spīdvies sezona tuvojas beigām. Polijas naislīgā tagad ir jāsākas play-off sacīkstēm. Lokomotīve, kas regulārajā čempionātā atrodas trešajā pozīcijā, par iekļūšanu un finālā cīnīsies ar Gdaņskas Vibžeže. Pirmā tikšanās notiks šo svētdien, 20. augustā, Daugavpilī. Ņemot vērā izveidojušos smago kluba finansiālo stāvokli, daži līdzjutēji uzskata, ka Lokomotīve šīs sacensības uzvarēt necentīsies. Kaut gan kluba prezidents Valērijs Šidlovskis šo informāciju mums noliedza. Lokomotīve šoreiz uzstāsies spēcīgā sastāvā. Brauks arī veiklākie komandas juniori. Tiesa dienu pirms sacensībām viņiem jāpiedalās nemazāk svarīgās sacīkstēs. Krosno notiks Eiropas junioru komandu čempionāta fināls. Pusfināla tikšanās Daugavpilī notiks 20. augustā. Sākums pulkstens 15:30.